Jūs? Kurš? Es nezinu. Jūs? Ne? Labi, es Tomēr stāstīs par savu arī. Jā, aplaudies. Tad būs aplaus vēlreiz. Jā. Šitā. Tagad es vērējos sauli. Saules enerģijas izmantošana sevišķi tā aktuāli paliek nākot pavasarim, tā kā visi ļoti droši vien būs sajūsmā, kā var izmantot saules enerģiju. Te tas pats, ko mēs visi zinām, cik Latvija izmanto atjaunojamo energo, tātad visi primāro energo resursu piegādes struktūrā atjaunojamie sastāv apmēram 30% mums. Un atjaunojamo energo resursu struktūrā tātad mums ir galvenais koksne, hidroenerģija, un pārējie, kas mums, par ko mēs te arī šovakar runājam, tātad vējš, biogāze, saule nemaz te nav parādījusies, tātad 1%, un no tiem biogāze no 8 un vējš 0,4. Par saules enerģijas izmantošanu, tātad varbūt pasīvā saules enerģijas izmantošana, tas ir ēku novietojums, novietojot labvēlīgāk fasādes pret dienvidiem ir iespējams absorbēt sauli. Tad saules starojuma izmantošana saules kolektoros. Saules kolektori tagad mēs varētu tā izglītoties, ka tie ir iekārtas tieši ūdens sildīšanai, un saules starojuma pārveidošanai elektriskai enerģijā, izmantojot saules baterijas. Un tas pēdējais, laikam, saules starojuma izmantošana saules enerģijas stacijās, tas, laikam, mums tā mazāk ir interesants, bet, katrā ziņā dienvidu, jeb Āfrikā un arī dienvidu valstīs var izmantot sauli, tad speciālās iekārtas ražo tvaikus, griež tvaika turbinas un ražo elektrību. Ja runājam par saules radiāciju, tātad globālais saules starojums, maksimālais Ziemeļa Eiropā ir 1100 kWh no kvadrātmetra. Reāli, ko ņemot vērā siltuma pārvadu liederības koeficientu, Ziemeļa Eiropā ir iespējams iegūt 400–450 kWh no kvadrātmetra gadā. Saules radiācija, mēs jau zinām, ka visaktīvākā ir martā, aprīlī un vasaras mēnešos. Ja mēs paskatāmies uz mēneša un gada vidējām saules radiācijas lielumiem, tad Rīgā ir kaut kur 1180 stundas, un tas apmēram ir kā Berlīne, Helsinkos, Stokholmā, Kopenhāgenā. Saules spīdēšanas ilgums Latvijā arī ir atšķirīgs, tumši brūnā, tātad zona Liepāja Ventspils ir labāk, vairāk stundu spīd saule, un mazāk Kurzemē, un Vidzemes augstienē. Tad, ja runājam par saules enerģijas potenciālu, tātad gada vidējais stundu daudzums, ko var izmantot saules, kurās var izmantot saules enerģiju, 1900 Baltijas jūras zonā, tas ir tā Liepāja Ventspils, Rīgas rajonā 1800, un Vidzeme Latgale 1700. Un te var arī redzēt mākoņainās dienas, un saules dienu skaits, tātad Latvijai ir ap 30 dienas. Saules kolektori, tātad iekārtas ir, kuras absorbē saules starojumu, pārvērš to siltumā, un ar karsto ūdeni, tātad siltums tiek noņemts no saules kolektoriem, un ko var izmantot tātad vai ūdens sagatavošanai, akumulātoros, telpu apkurei mazāk, jo vasarā nav jākurina, bet pavasarī rudenī ir iespējams to izmantot. Tāpat arī lauksaimniecības produktu žāvešanai un
te viens piemērs, kā izveidot saules kolektors, tā tiek izveidotas speciāli caurules. Caurulēs ir izveidotas tā, lai maksimāli plūstu ūdens vai arī kaut kāds nesasalstošs ķidrums, antifrīz. Tā šīs te caurules ir pievienotas absorberim, tumšais absorbers. Tas viss ir ievietots tādā kastē. No apakšas ir izveidots siltuma izolācija, lai neizdalītos siltums uz aizmugurējo daļu. Un tā šī te kastē pārklāta ar stiklu. Tās pašas, ko es jums stāstīju, tātad varbūt siltumnesējs ūdens, un ziemas laikā būtu jāizlaiž ūdens, lai nesasilst, tāpēc izmanto etilēnu glikolu un propilēnu glikolu pievienot tieši saules kolektoros. Saules kolektori, tas iepriekšējais, ko mēs parasti saucam par plakanā tipā, te ir vakuma cauruļu, tāds jauna tipa kolektors, tieši vakuma cauruļu kolektors. Te piemērs, kā tiek savienots saules kolektors ar apkures sistēmu. Tātad pats saules kolektors caur siltuma akumulatoru ir pievienots apkures sistēmai, ja te ūdens sistēmai. Un te ir papildus arī jāizveido katls. Tā kā apkure un ūdens apgāde cauri gadu nevar notikt ar saules kolektoriem, tāpēc jābūt rezerves avotam. Un saules kolektori pēc mūsu rēķiniem varētu sveikt apmēram 60–70% no kopējā ūdens patēriņa gada griezienā. Ir iespējams saules kolektoru tātad kombinēt ar citām iekārtām, un te dažādas kombināciju iespējas. Tāda saules kolektori tiek kombinēta ar biomasas katlu, gāzes, dīzeļdegvielas katliem, siltumsūkņiem. Tie varianti ir dažādi. Te varbūt interesantākais, kā siltā ūdens, ja mēs rēķinām 60 litrus, 30–45 siltā ūdens uz cilvēku, tāda caurumājai vajadzētu 6–8 kvadrātmetri, ja rēķinot 1,5–2 kvadrātmetri uz cilvēku. Parasti kolektorus novieto uz jumtiem, 45–60 grādu ventīti dienvidiem. Un te arī tas pašas radiācija, ko es tur minēju. Tātad galvenie nosacījumi, lai uzstādītu saules kolektorus, tātad jābūt karstā ūdens patēriņam vasaras laikā. Tas ir dzīvojamās mākījās, slimnīcās, viesnīcās, kempingos, skolās. Tas varbūt, ja skola organizē dažādus pasākumus, tad arī skolas. Un energoresursu paaugstināšanas tendence ir aktuāla saules kolektoru uzstādīšanai. Un arī dažādi jauni celtniecība, tā arī renovācija mājās. Tādi lielākie projekti saules enerģijas izmantošanai Baltijā tika realizēts Aizkrauklē, 35 kvadrātmetri uz skolas un 120 uz katlu mājas. Tāpat saules kolektori Iedzavas internāta skolā, Īslīcē un Valmierā. Te piemērs no Aizkraukles, tātad Aizkraukles vidusskolā, saules kolektors. Kad viņš tika uzstādīts, direktors skolas bija ļoti optimisks, ka viņš organizēs dažādas nometnes, sporta un deju un viskalu ko tur skolā vasaras laikā, tāpēc arī tas kolektors tika novietots. Kaut arī skola nav tas labvēlīgākais, jābūt tādam ļoti konstantam ūdens patēriņam vasaras laikā. Un uz katlu mājas, tātad uz katlu mājas ir lielākā daļa kolektorā, tiek sildīts atpakaļ gaitas ūdens. Te Iedzavas internāta skolā, tātad ir speciāla katlu māja ar kolektoru uz jumta, un pašā katlu mājā koka granulu katls automatizētā režīmā, un
ir iespējams realizēt tāda kombinētā schēma, kas ļoti aktuāli arī pašlaik ir. Tas tika realizēts apmēram 20 gadus atpakaļ. Te īslīdz ir piemērs divas mājas, tiek ūdens sagatavošana notiek saules kolektoru. Un Valmierā vairāk mācību nolūkā ir kolektori siltajam ūdenim un arī saules baterijām. Un te var redzēt arī tās jaudas, kas ir uzstādītas Eiropā. Tātad ir apmēram uzstādītā jauda 27 kW termāli uz 1000 iedzīvotājiem. Te ir arī piemēri, kur ražo. Būtisks tāds zinātnes sasniegums mums 2008. Gadā tika ierīkots saules kolektoru bateriju izmēģinājuma poligons uz fizikālās enerģētikas jumta, institūta jumta. Un te ir saules baterijas, saules kolektori. Saules kolektori apgādā silto ūdeni no marta līdz oktobrim institūti. Un te ir dažādu tipu saules kolektori, tāds cauruļu tipa, plakanie, un ir iespēja uzstādīt vēl. Iekārtas tās varbūt mazāk interesantas, kā tas ir. Doma bija uzstādot šīs te iekārtas uz institūta jumta, ka tiks savienotas visas sistēmas, kas ir aizkrauklē Valmierā, Rīgā, lai būtu reāli dati pa Latviju. Un varbūt pārējot uz saules baterijām, tātad saules baterijas, un te kolēģi droši vien vairāk jums izstāstīs, tātad pamatā ir solārās šūnas, kuras pārvērš saules enerģiju elektrībā. Un tātad modernākās šīs te saules baterijas liederības koeficients ir kaut kur līdz 24%, un komerciāli ražotas no 14 līdz 18%. Un no kvadrātmetra var iegūt līdz 100 vati. Arī viena baterija, jūs varat viņu aptaustīt, tā 50 vatu baterija paņemta līdz, un man arī bukletī. Tātad, kas mums ir poligonā, tātad ir autonomā sistēma, tā ir apmēram 300 vatu, un sistēma, kurai pieslēgta tīklam, ir 1 kW. Un te dažāda tipa baterijas, bet par ko droši fiziķi labāk izstāstīs monokristāliskās, polokristāliskās, amorfās un dažādi tipa. Tagad ļoti daudz tehnoloģiju tiek izstrādāt. Un kā mēs izskatāmies uz kopējā jauno Eiropas valstu fona, tad priekšā mums ir Čehija, tā Latvija 0,04%, mēs visbēdīgāk izskatāmies. Un te atkal tas pats piemērs, ko es jums minēju, tātad par visu enerģiju zaļo mums ir visiem jāmaksā, un jāmaksā ar vien, kā jūs redzat, vairāk. Un droši vien tā tendence, jo vairāk izmantosim atjaunojumu enerģiju, jo vairāk arī būs mums visiem dārgāk jāmaksā. Te es gribētu vēl pieskarties institūtā, tātad mēs veicam tādus fundamentālos pētījumus par organisko materiālu izmantošanu, bet kā akadēmiķi muzikante jums vairāk izstāstīs tieši par šo organisko materiālu izmantošanas iespējām. Tas viss notiek pētniecība, bet tas liela tāda iespēja, ka šīs tehnoloģijas attīstīsies un arvien vairāk tiks izmantotas. Saules baterijas, kā jūs zināt, viss kaut kur, kā Šemberkungs minēja, tātad ir Eiropā tur iela apgaismojumiem un visu kaut kam. Latvijā tātad vairāk mēs izmantojam bāgām, bojām, tur bija speciāli Eiropas projekts, un te ir tāda ideāla vieta, kur visu to torni varētu nošūt saules baterijas.